čini bus gal jau šiandien. Šis vykvėlimas. Rančius dėmės atsalbose. Birta. Ir kaut kur baigi labi. Bet ir kaut kur slikti. Viņas jānobrauc lejā. Pakuļ. Te ir redzējis, kā būs. Jau slikti aizgāja. Viņa bija jau pesaulē. Tā, sagatavosimies. Dubļi. Viņi jau kas polēs tā kā bešanīs. Zemes asalus tā kā vajadzētu būt diezgan viegli. Cirtīs uzreiz ar otru. Normāli. Neko labāku nevarēja gaidīt. Protams, cirtu bišķi nos, bet tāpat bija labi. Motis vispār nebremzēs, līderi iepas tā kā. Čeļiem uztaisīja pārsteigumu. Reku šitā te mēs piekabē visu smuki sakrāvām un roču pizdīsim uz mežu. Nu, pakoja normāli. Reku atbraucām uz karjeru. Višķiņ patrenēsim stāvumus. Kaut kādas jaunas vietas palūkosim. Ko darbinam un braucam. Nesanāca. Easy peasy.
Labi, labi. Bold. Thank you.
Kas notika? Blē. Pagājās nav jau pirmais šogad. Nē, šogad pirmais. Pagājās ir darbības. Kā tās ir brē? Nē, tas ir sajūgs.